ar bloķētu metienu. Ogri uzsāk šo spēli. Piesakot, viennozīmīgi piesakot Kandavai cīņu. Nekas te nebūs pa velti. Arī tagad aizsardzībā perfekti nospēlē Sandrs un Jānis. Jānis Lasmans atklāja spēles rezultātu ar tālmetienu. Ļoti labi viņi zina šīs sienas. Vēl viens tālmetiens. Ogres izpildīja. Atvainojos, bet diemžēl līdz ko es ielieku nedaudz emocijas, tajā, ko es gribu pateikt, tā skaņa atslēdzās. Madars Kokins ielieku otro tālmetienu un izvirz ogri jau vadībā ar rezultātu 4-0. Bet arī kandavniekiem neizdodas realizēt soda metienu. Un pirmie punkti arī Kandavas komandai. 4-1. Laba aizsardzība, teicama aizsardzība. Kandavas komandas izpildījumā. Roberts Rozentāls nocīnās kārtīgi pa bumbu. Un 4-2. Jau uz rezultātu tablo. Minūte 30 nospēlēt šajā spēlē. Šeit pavirš spēlē kandavnieki. Nu, veiksmi tikai glābi šeit no zoda groza zaudējumu. Vēlreiz precīzs Ritvars Kauliņš no tūs distances. Robs iet līdz galam, neizdodas gan iemest bumbu grozā. Kristaps Gotfrīds. Četri, trīs pēc nospēlētām 2,5 minūtēm. Ogres komanda vadībā. Divas reizes pārkāpus noteikums arī Ogres komanda. Arvis Savčenko iestumjās līdz groza apakšai atrod brīvu Kristapu un Kristaps izlīdzina spēles rezultātu. 7:20 uz spēles pulksteņi neizšķirt. 4-4. Sandris Jakobsons. Viena punkta vērtībā šis tālais, pustālais metiens, te tā var teikt. Nedaudz pārkāps līnija ir Sandrs šajā metienā. 3 minūtes nospēlēts. Ogre ir griboša iekļūt pusfinālā. Vai Ogre ir arī atbalstītāji? Kandavai ir 6-5 pēc realizētā tālmetiena. Sandris Jakobsons ieliek tālo 7-6. Madars Kokins izvēlas mēst pats. Neskatoties uz to, ka Lasmans bija pilnīgi brīvs. Sandrs met ļoti tālu tālmetienu. Savčenko
līdz groza apakšai. 7-7 neizšķirts. Piezīme nosvilt Ārvim šeit. Deviņas septiņu mainieku vadībā Jānis Lasmans. Ļoti skaists caurgājiens. Izmāna Kandavas komandu. Iesaldē aizsardzību. Aiziet ieliek no apakšas. 10-7 šajā mačā. Perfekt, perfekt sadarbība. Slam dunk. Jānis Lasmans. Lūk, te pierādās tas, ka Jānis ir ļoti daudz spēlējis. Savulaik bijis viens no tās četrotnes, kas arī bija top četrotni Latvijā. Kopā ar Kristapu Dārgo vajadzēja mazliet laika, lai sajustu, lai aklimatizētos, pārslēgtos no klasiskā basketbola. Šodien ir pavisam cita spēle. 11-9 mainieki. Joprojām vadībā arī pēc šī Kristapa gūtā tāmetiena. Sandrs Jēkabsons nav precīzs no pustāles distances. Kristaps Gotfrīds nekautreiz, necīk. Vēl viens tāmetiens. 13-9. Jānis Lasmans vēlreiz šauj nav. Nu, cits ātrums, cita lēmuma pieņemšana. Cits 3x3 basketbols Ogres izpildījumā šodien. Šķiet, tas būs indīga. Ogre būs indīga jebkurai komandai, ja Ogre šo spēli uzvarēs, viņa būs indīga jebkuram, kas nāks pretī. Laba saspēle. Nav precīzs Jēkabsons. Gotfrīds met tālo. Pa galam neprecīzs. Tiek pie brīviem metieniem. Arī Mikus Mužnieks. Neizdodas gan tos realizēt. Septītā Arvis Savčenko ieliek ar sodu, izlīdzina rezultātu, būs iespēja arī panākt vienu punktu pārsvaru. Nedaudz nosēdušās komandas, var just, ka tuvojas septītā minūte. Iespējams, jāpārdomā minūtes pārtraukuma paņemšana, lai nedaudz savāktos, nofokusētos, atpūstos.
14-13. Ogrieva ir iedzinēja lomā. Muižnieks vēlreiz no tālās. Šis jau tāds piespiedu kārtā jāizdara metiens, tas garām. Arvis Savčenko uzņēmies iniciatīvu šajā mačā. Robertam neizdodas iemest no groza apakšu, bet turpin viņš cīņu. Un Ogres komandai izpelnās pārkāpumu. Sandrs Jēkabsons krīt zemē pēc bumbas. Grib uzvarēt abas komandas. Nav šaubu par to. Šeit labs caurgājums Savčenko. Vēl labāka aizsardzība. Kokinam tāmetiens lido garām. Gotfrīdam iespēja. Kokins tādu grūtu metienu met un iemet. 15-14 Ogres skatītāji atdzīvojušie. Nu jāpalīdz. Jāpalīdz mainieku komandai. Jāpalīdz savējiem. Šeit saņem tehnisko piezīmi Kokins. Nu šķiet galīgi nelaikā šāds te pārkāpums. Pirmkārt būs jāmet soda metiens. Otrkārt ir jau piezīmi norma. Tā ir 8. Piezīme Ogrei. Emocijas laba lieta, bet jāmāk viņas valdīt sevišķi 3x3 basketbolā, kur spēle rit 10 minūtes. Katrs punkts ļoti no svara, laiks iet ātri. Un nevar atļauties tādas vaļības, nevar atļauties izplūst emocijās. Tas var maksāt ļoti dārgi. Šajā gadījumā ir gan norma, gan arī zaudēts punkts. 17-14 Kandava izvirs vadībā, laiks vēl daudz. Nepilns 2 minūtes šajā spēlē. Robs iet līdz galam. Sandrs nolas, pieredzējis spēlētājs. Sandrs bloķē šo metienu. Pustālo met garām. Ir minūtes pārtraukuma. Tos var izmantot. Jāatcerās tas brīžos, kad tiešām spēles līd no rokām ārā. Kokins met tālo, bet Arvis Savčenko bloķē šo metienu. Piezīm šeit Kokinam pret Robertu Rozentālu. Nogāž zemē kā tādā brīvās cīņas laukumā.
Robertam iespēja palielināt pārsvaru līdz 4, līdz pat 5 punktiem. Ogres komandai 9. piezīme, tas nozīmē, ka nākamais pārkāpums Ogres komandai maksā gan 2 soda metienus, gan uzbrucējs turpina uzbrukt. Teicam piespēli no Lasmaņa, nu neizdodas Kokinam groza, bumbu iemest grozā. Gotfrīds grib spēlēt ilgi, mazliet ievelk elpu un noslēdz šo maču ar tāmetienu. Kandau kvalificējas pusfinālam. Ogrei turnīrs ir beidzies. Kā jau minēju pirms spēles, labā ziņa ir tāda, ka šajā mačā tie, kas zaudē, dodas mājās. Ogrei